viena no mīļākajām pilsētām, diezgan daudz laikas dabūju tur dzīvot. Man patīk divas lietas. Man patīk brīvdienas un man patīk naktsdzīve Berlīnē. Viņa joprojām ir ļoti interesanta. Tie ir dažādi naktsklubi, deju klubi. Un tur var iesākt ar vakariņām un satikt draugus un pabeigt rīt no rīta agri kaut kur kādā parkā, vērojot kā uz strīts. Bet brīvdienās noteikti ir ļoti labas tradīcijas. Viņiem vēlās brokastis, kas iet līdz kaut kādiem diviem sestdienās, svētdienās. Tad var satikt visus tos, ko tu esi iepriekšējā vakarā saticis. Pavadīt garās sarunās, izbaudot katrā ziņā garšīgas lietas. Iepazīstot jaunas lietas, jo ļoti daudz veģetārās lietas, tur attiecīgi ēdienu un restorānu. Tad vēl ir tāda tradīcija, ka viņi apmeklē diezgan daudz dažādus baseinus. Nu, es negribētu teikt sporta klubus, jo tas ir vairāk tā kā baseini atvērtie visai plašai publikai. Un tad ir, vai tur ir aktivitātes, vai tu vari tur bārā sēdēt, peldēties un tā kā tropu klimatu izbaudīt. Vai, nu, tas ir ļoti plašs un cik es atceros, vienmēr tas ir bijis listē, ka kaut kādu sestdienu, svētdienu aizējam kopā vienkārši papeldēt. Nu, un tad ir parki. Nu, un tur ir arī Utu tirgus, Flow Markets, un tur bieži vien ir dzīvie koncerti. Un, ne, nu, protams, ka pavasaris, rudens un vasara ir labāk. Nu, es domāju, ka visi muzeji ir ļoti skaisti. Īstenībā tur ir ļoti, ļoti daudz muzeju un ir vērts ieiet vizit Berlīnu un tur apskatīties visu, ko sirds kāro. Bet nu, katrā ziņā ļoti iespaidīgs ir dabas muzejs, vēstures muzejs. Nu, vispār visas muzeja kvartāls ir ļoti īpašs. Tehnikas muzejs ir fantastisks, ir īpaši ar bērniem. Nu, tur var pazust uz dienu un nakt vēl otrā dienā. Tā kā. Katrā ziņā tas ir īpašs ceļojums, kur grūti ir apvienot kaut ko citu. Protams, ka zooloģiskais dārzs. Zooloģiskais dārzs vienkārši ir jāapmeklē ar visu, kas no tā izriet. Bet nu, viņš ir arī jauks vienkārši tāpatās tur pavadīt laiku, jo aiz neko darīt, tur arī var aiziet un nomierināt prātu. Var braukulēt ar metro, vienkārši nopirkt dienas biļeti un braukāt apkārt, jo pirmkārt metro ir gan augšā, ir gan pazemes metro, gan ir S-bāns, kas iet virs zemes. Un garā ziņā var braukt ar turismu autobusu, kas ir sightseeings pilsētā, bet var braukt no viena gala līdz otram ar metro. Nu, būs diezgan iespaidīgi, tāpēc, ka pilsēta ir mega dažāda. Nu, ļoti dažādi iedzīvotāji, dažādi kvartāli, dažādas attieksmes, dažādas situācijas, bet metro ir tā kā tāds, nu, viņi ļoti daudz izmanto sabiedrisko transportu arī, jo pilsētā ir ļoti grūti pārvietoties mašīnu, gadrā ziņā ir daudz ierobežojumu. Un metro ir tāds labs variants, protams, arī tramvajs ir ļoti labs. Nu, tāds, kur to pilsētu var redzēt no malas, jo, nu, Berlīna ir interesanti īstenībā to, ka nekad pēc tā, ko tu redzi, bieži vien tu nevar noteikt, kas tas ir. Jo cilvēki ir ārkārtīgi vienkārši, ļoti dažādi, un tu nekad nezini, vai viņš ir top menedžeris kaut kur, vai viņš ir mākslinieks, vai viņš ir kas, vai kur. Un bieži vien tās ir divas sejas, darbdienā ir viena, naktsklubos ir otra. Vai, nu, viņi ir pārsteiguma pilni. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.